Sveicināti, kā tev sauc? Gabriela, kā tev? Simona. Un kā tev? Ivars. Tātad Simona, Gabriela un Ivar. Nu kā saucās? Es esmu Mārtiņš Grītsmans. Nē, kas šovs? Par kuru šovu tu runā? Edert. Jā, es esmu Edert TV gan, jā. Man ir viens jautājums. Kā jūs skatāties uz Finanšu ministrijas, teiksim, ieteikumiem, visu to finanšu burkānu, teiksim, jā, par eiro ieviešanu nākamā gada, kā tas atspoguļosies uz jūsu maciņiem, varbūt nākamo gadu, ja drīkst jums pajautāt. Tas būs grūti? Jā, tie burkāni. Jā. Bet vai to burkānu vajag mums īstenībā mizot vai nevajag? Nevajag mizot neko. Nevajag mums to eiro, vai ne? Neko. Nost ar eiro, vai ne? Lai stāv tas, kas mums tagad ir. Jā, mums ir jālai tieši tas pats, jo tāpēc, kad varbūt tās, kad C grupas līmeņa bērni varbūt tās tikai Latvijas mākslas spētos. Jā. Es arī mūtu Latvijas spētos. Bet, ja nopietni, nu skaidrs, jūsu domas tās ir tikai vienas domas, ja cienītā tauta tikai par Eirozonas jaunu ievedumu, ja, jaunu izdomāto, ja, ko, teiksim, neatbalsta jau 3 cilvēki. Ja. Varbūt tās, kad mēs, kā jūs skatāties uz to, ja mēs, teiksim, referendumu izsludinātu par Eirozonas ieviešanu, ja, teiksim, valūtā, teiksim, vai mums vajag, ja. Tātad mēs kaut ko mēģināsim darīt lietas labā. Es esmu tāds aktīvs puisis, varbūt tās iespējams, jā. Jums nostalģija pēc lata ir? Ir, jā. Jūs jūtat tādu skarbu sāpi? Jā, jo man sāp ļoti šitais Valdis Dombrovskis noteikti, valūtas fonds man noteikti sāp. Un kāds ir jūsu domas par, teiksim, aizņemšanos no valūtas fonda? Nē, nevajag. Nevajadzēja, jā? Vajadzēja vai nevajadzēja? Vajadzēja, vai nevajadzēja? Kas ir, tas ir, jā? Un kā jūs domājat, vai mēs varējām iztikt bez aizņemšanās no valūtas fonda? Jā. Varējām iztikt, jā? Nu, skaidrs, liels paldies, man sauc Mārtiņš Grītsmans, un tas ir mans reportieris, jā. Un tas būs YouTube'ā. Tas būs YouTube'ā. Meklējiet uz Mārtiņu Grītsmanu. Tas tiešām ir interesanti, un tas ir tiešām aizraujoši, jā, cilvēku domas, jā, un viss pārējais, jā. Burkāni. Un burkāni, redīsi, un omnibus. Manā dārzā iebrauc kluss. Izbraukām un tomātus. Omnibus. Burkānus. Tieši tā, Mārtiņš Grītsmans. Jā, atā. Nu, kā mēs redzējām, cienītā tauta, no viss, kas skatās, tad mēs skatāmies, ka 3 cilvēki jau ir savākuši parakstus par eiro valūtas neieviešanu valstī. Ja? Un mēs saprotam to, ka tas varbūt tās nebūtu izdevīgi. Kāpēc? Uzminiet, kāpēc? Tāpēc, kad eiro ir noteikti mazāks par latu, ja, un devalvēsies, teiksim, Krievijas rublis par, teiksim, kaut kādiem 1,6% salīdzinājumā ar visu pārējo esošo valūtas struktūru, teiksim, kas ietilpst tajā visā. Bet mēs saprotam arī to, ka, teiksim, nu, mums nav vajadzīga sveša nauda, ja mums ir pašiem savs mīļais un labais lāds.